Re, viss ēters ir te! Apvienotais saraksts darbam valdībā deleģēs 4 ministrus. 3 no viņiem ir politiskā pieredze, bet veselības ministra amatam tiek virzīta bezpartijiskā darba devēja konfederācijas ģenerāldirektore Līga Mendelsone. Un partijas ieskatā viņa ir labākā iespējamā ministra amata kandidāte. Vairākas viņa stāstīt Madara Līcīte. Veselības nozare nākamajā valdībā būšot joma ar vislielākajiem izaicinājumiem un smagākais politikas lauks nākamajos gados. Tā kā citi politiskie spēki nesot vēlējušies uzņemties atbildību par šo amatu, apvienotais saraksts izraudzījies kandidāti, kas pārzinot procesus Saeimā un valdībā un esot autoritāti. Šis nav laiks ārstiem, dakteriem vadīt veselības nozari. Šeit ir vajadzīgs cilvēks, kas spēj izvērtēt veselības nozares finansēšanas kontekstu, sistēmiski paskatīties, kā tiek tērēta nauda veselības sistēmā, kur viņa aiziet un kādu efektu tas sniedz, un spēja pieņemt lēmumus. Mendelsone atzina, ka viņa nebūs laimes lācis un darba ministra amatā plāno sākt ar veselības sistēmas izvērtējumu, lai pārliecinātos, cik racionāli un atbildīgi tiek tērēti līdzekļi. Jā, es neesmu dakteris, es nenāku tieši no daktera vidas, bet iespējams šī pieredze Nacionālajā 13. Padomē un esot kā sociālajiem partneriem, ka tā var noderēt. Pārējos 3 nākamās valdības ministrus apvienotais saraksts izraudzījies no Saeimas deputātu vidus. Zemkopības ministra amatām tiek virzīts Didzis Šmits, vidas aizsardzības un reģionālās attīstības Māris Sprindžuks, bet iekšlietu ministra amatām Māris Kučinskis. Mēs pieņemam kolektīvus lēmumus un savus cilvēku resursus izvietojot noteiktajā brīdī, noteiktajā pareizākajā vietā. Pats galvenais līdzīgi kā veselībā ir iesaistīt visas puses, sēdēt pie viena galda un katrā reģionā skatīties uz reģionu specifiskām problēmām. Pats lielākais izaicinājums, protams, ir tas, ko mēs visi vairāk vai mazāk esam izjutuši mūsu diezgan negatavo sistēmu krīzēm, negatavo sistēmu civilā aizsardzībā. Līdz ar apvienotā saraksta ministru kandidātu izvirzīšanu tagad zināms viss nākamās valdības sastāvs. Balsojums Saeimā par nākamā ministru kabineta apstiprināšanu paredzēts 14. decembrī. Madara Līcīte, Ivo Šepickis, Latvijas televīzija.